Reku šeit, kur sadalās, iet uz 5 un uz 10 kilometriem. 150. Un viņš teica, šita reku ir tā vieta, redzi? Neliela iepazīšanās ar trasi un slēpju sagatavošanu, un tad jau ar pilnu jaudu var nodoties ziemas baudīšanai. Lai nelaistu garām šīs ziemas dāvanu sniegu, Kuldīgas novada sporta skola un Kuldīgas turisma un orientēšanās klubs Taka aicināja visu entuziastus un aktīvos slēpotājus uz tautas slēpojumu pa ziemas takām. Tas notika pa Tīgavas meža celiņiem, kur trasa ar sniegu motociklu iebrauktām sliedēm bija sagatavota klasiskajiem solim. Distances kopējais garums 9 km, bet dalībnieki varēja izvēlēties arī īsāku maršrutu. Višķiņi pa ceļu iet, tur varētu būt kāds akmenīts, kaut kādi 50 metri būs tur pa ceļu. Sagatavoju slēpi, mājās sagatavoju, lai slīdētu, nu šeit tagad tas smagākais ir, kad pēdā tiek iesmērēts kaut kas, lai neslīd, lai var atspērties. Tas klasiskajā solī diezgan svarīgi, lai var atspērties ar pēdu. Distance iet prāšsvarā pa mēžu, dažiem laukiem ir arī kalniņi tādi, ko varēs mazliet paslidināties un arī attiecīgi būs jātiek augšā. Es domāju, ka distance ir smuka. Slēpošanas trasē devās teju 40 lieli un mazi slēpošanas entuziasti un sniega aktivitāšu cienītāji. Svaigs gaiss, sportiska gaisotne un patīkamas emocijas nebija vienīgais, kas valdīja pie Padures vecās skolas. Slēpotāji atzīst, ka slēpošana ir arī sirds lieta. Pirmkārt, tiek iesaistīts visas muskuļu grupas un arī domāšana. Tas ir sporta veids, kur nevar tā pliki. Tiksim, ja skriet var bez prāta, tad šeit nevar bez prāta. Visu laiku ir jādomā. Visas muskuļu grupas maksimāli daudz tiek iesaistītas un prāts arī vēl. Un ir tāda forša sajūta, ja slēpes labi slīd un laiks ir labs, tad liekas tagad atspēries, tad liekas, ka tu lido. Mēs šodien pirmo reizi šeit esam. Un piedzīvojams jauns būs. Tad ir, ka mums patīk slēpot, un tas ir arī forši. Vienkārši jāpamēģina pēc ilgiem laikiem. Tikai skolas laikā pēdējo reizi slēpoju. Nevar jau zināt, nākošu gadu būs, nebūs. Ar tām ziemām ir kā ir. Pasākuma dalībnieki bija priecīgi par iespēju doties mežā kolektīvā slēpojumā. Tomēr atzina, ka gaidījuši vairāk dalībnieku. Labs laiks pirms atkusim. Slēpot arī pēc 35 gadiem otro reizi tikai slēpēm. Nē, trešo reizi vakar mēs bijām jau izslēpojām, un pagājušajā svētdienā es biju. Purši tā ir. Tā atsaucība cilvēki pamaz, man liekas tāda. Bet te jau ir trīs strases, jau mežvaldē, varbūt, ka tur viena daļa ir, jo mēs gribējām nomāt slēpes. Neviena nebija, tur bija ļoti daudz. Un tad mēs aizbraucām un nopirkām. Arī organizatori neslēpa vēlmi sapulcēt vienkopus vairāk cilvēku nekā izdevies. Tomēr Kuldīgā iznomāto slēpju pāru skaits vairāk nekā 60. Liecina, ka kuldīznieki ir aktīvi ziemas sporta veidu cienītāji. Es prognozēju, ka pirmais var būt tas, kas tur ātri izskatās, ka slēpos, varbūt, ka viņš atslēpos pirms stundas, bet nu, uz pusotras, tas tā rēķina pusotras stundas, ja ņems to 10 km aplīt. Tad neviens nesteidzās, nesteigsies ļoti, un tas tiešām ir tā, lai izbaudīt, ka mums ir ziema, mēs gribējām sapulcināt kopā visus tos, kas slēpo katru dienu, katru vakaru. Dalībniekus atgriežoties no trases sagaidīja atzinības raksti, silta tēja, dziesmu melodijas un atraktīvu pasākumu organizatori, kuri nevarēja sagaidīt, kad paši varēs doties trasē un baudīt slēpošanas priekus. Bāba Bodniecība, Pešvicas, Skrundas televīzija.